Šis ir pirmais raidījums – fakti, ko tu vēl nezini par Latviju. To laikā apceļosim Latviju, iepazīstot to no pavisam tāda neierasta skatu punkta no dabas objektiem, kas mūsu senčiem ir kalpojuši kā svētvietas. Paskatīsimies, cik daudz mēs par tiem zinām un kas tajās ir interesants ar tādu vienkāršu ceļotāju acīm. Vai tev šķiet, ka zini visu par Latviju, par mūsu senčiem un vietā, no kurienes tie ir nākuši? Un tev nekas vairs nepārsteigs. Bet vai zini to, ka koki nav tikai koksnes iegūs veids, bet arī meži, birzis, lielie ozoli ir bijuši mūsu senču kulta vietas? Un ko šīs kulta vietas nozīmē mūsu tautai, es došos noskaidrot pie profesora Urtāna. Profesors Juris Tālvaldes Urtāns ir arheologs, kultūras vēsturnieks un vēstures profesors Latvijas kultūras akadēmijā. Profesora interese kultūra vēsturē galvenokārt ir veltīta tieši senajām dabas svētvietām. Koki Latvijā, protams, ir zaļais zelts, bet nostāsts liecina, ka seniem latviešiem tie ir bijuši kaut kas īpašāks nekā tikai koks, kā kulta vietas, kā vietas, pie kurām tikties. Ko jūs par to varētu izstāstīt? Teiks tās esot kādreiz visi koki runājuši. Aizgājis cilvēks uz mežu, nu malku nocirst, koks saka, nē, necirt man, es esmu vēl jauns, otrs saka, nē, man necirt, es esmu līgs, man vēl jādzīvo, un galā tam cilvēkam tas koks, viņš nenocirt viņu, un tad lielais dievs pateica, viss koki, pēc tam jūs vairs runāsiet, un cilvēks tagad tos koks var cirst. Nu, varbūt mūsdienu viedokļi tā kā tāds joks drasciņ, bet tur ir apakšā daudz kas dziļāks. Kokam ir dvēsele, koks ir dzīvs, kokā ir kaut kas vairāk nekā tikai tas, ko mēs redzam. Un koks ir tas, kas ir mums līdzīgs, tāpēc, ka viņš ir dzīvs. No koka mēs kaut ko gūstam, tāpat kā no citām dzīvām būtnēm. Koks mums kaut ko dod, tāpat kā citas dzīves būtnes. Un katrs koks ir pats par sevi personība. Ne tikai meša personība, bet katrs koks ir personība. Un tur jau ir visādi salīdzinājumi par koku kā dzīvu organismu vai meža kā dzīvu organismu. Un ja ir šādas te attieksmes, šādas satiksme, tad tas koks tiek novietots īpaši tāds vai savādāks. Un nevienmēr viņam ir jābūt ļoti lielam vai ļoti mazam vai ļoti īpatnējam. Viņš ir koks, viņš ir personība. Un tas arī parādās cilvēks un koks divatā. Tur arī ticējumi, ka ja tev ir slikti, aizēj iekot kokam, un tā slimība aizies pie koka. Bet koks nomirst, kokam tā slimība tiks. Nu, tad tu esi tik ļauns, ka kokam to slimību novēlēs. Arī varbūt nemaz nav labi tom kokam to slimību novēlēt. Vai iecert nazi vai cirvi kokā, un ja cirvis sāks rūsēt vai asiņot, tad tev var iet slikti karā aizējot vai otrādi, ja cirvis nazis ir vesels, tad viss ir kārtībā. Jā. Un tie koki var arī ļoti dažādi. Mēs kaut kā visu laiku iedomājamies tos lielos kokus, bet ir arī īpatnējie koki. Teiksim, koks, kas ir dīvains saudz, kas ir sagriezies, kas ir no viena koka aug, no viena celma aug 2, 3, 4, 7 stumbras. Ar citu Latvijas elkliepes ir sevišķi uz Kurzemes pusi. Tur ir divi veidi liepes. Viena liepa, kas ir viena stumbra liepa, un otra krūmveida liepa, kas aug ar daudziem stumbriem. Tātad mūsu senčiem koks ir bijis nozīmīgs, ja? Kāpēc senčiem? Arī mūsdienās viņš ir nozīmīgs. Vēl joprojām viņš ir nozīmīgs, un tātad man tas ir arī jāaiziet, jāapskatās pašam. Savā laikā Baltvācu etnogrāfs, valodnieks, un kas tikai vēl ne, Augusts Bielensteins teica tā, ka latviešiem laikam vēl joprojām pastāv koka laikmets. Viņi tik daudz ko prot uzbūvēt no koka, ko citas tautas nemaz nemāk. Atslēgas, traukus, mājas, laivas, latus un ko tikai vēl ne. Tā ka arī tas, ka koks ir kā būvmateriāls, tāpat kā akmens, un ja tu kokam no koka kaut ko būvē, tu iedod to koka dvēseltē savai jaunajai būvei, mājai, ratiem, arklam, traukam, stabulē. Gau galā es arī esmu galvenieks, ja kas. Nu redz, tad uz priekšu. Jā. Kā pirmo dodamies apskatīt Sīmenēnu svēto zoli, kurš atrodas Vidzemes pusē, Valmieras pagastā, Burtnieku novadā. Netālu no Sīmenēnu ozola atrodas mājas ar nosaukumu Sīmenēni, kurās jau vairāk kā 90 gadus saimnieko Ada Pabērza. Jūs noteikti par šo ozolu zinat visvairāk, un vai ozola ilgmūžība arī ir saistīta ar jūs garajiem gadiem? Es nezinu, mēs jau te skrējām jaunībā un likām plaukas pie tā ozola klāt. Tad jau faktiski jūs uzņēmāt to enerģiju, kas jums vēl joprojām ir, ja? Jā. Tad mēs uz randiņiem ar te skrējām, tad tā varbūt tā enerģija pieauga.
Ko jūs vēl varētu izstāstīt? Vai tas bija vienīgais te ozols? Vai... Nē, viņi bija trīs. Tas trešais, tas nav zināms, kur viņš ir bijis. Bet šitas ir izdedzināts, liekas, plostnieki. Jo viņi jau tarīs laikos ar gauju tiem plostiem, bet kokus vai nevis. Viens pazuda un viens plostnieki nodedzināja? Nē, mēs domājām, ka plostnieki, nezinu, 17. Gadā šitas mammī teica, tas ir sadedzināts. Un tas vidus saurs, bet viņš auga ar mizu. Jā. Tā miza, ziniet, tāda pat, tas apdegums vēl tāļāk stipri, bet tā miza auga, kad es biju tāda maza meitene, tad tā miziņa bija prāniņa šitāda. Un tagad jau viņa ir jau šitāda. Jau. Nu jā, spēcīga miza jau ir jau. Nu un tas otrs tur ir mazliet tāļāk. Tas arī, tas 23. Gadā dedzināts. Ar tāds pats cauru vidu bijis ir. Rieteklim ir dziesma. Pulcējieties, ļaužu bari, pulcējieties Gaujmalā. Sniedziet rokas jautajie biedri svētos vēl trijotnē. Tā kā viņš kaut kur trešais arī ir bijis, bet to nezinu. Un ko šis te lielais ozols ir nozīmējis, teiksim, mūsu senčiem? Mūsu vai senči te ir nākuši senči, kādi? Mūsu senči ir lūguši viņu dievu vietā. Nostāsti stāsta, ka pie šiem ozoliem Gaujā latvieši kristīti, bet kad no kristībām atpakaļ nākuši, kristību tuvējā upītē nomazgājuši. Kokiem tiek piešķirts arī simboliski nozīme. Piemēram, tēvs ozols, māte liepa, meita egle, dēls bērs. Ozols, kā zināms, ir arī spēka un dižinības simbols. Dižākais no ozoliem atrodas Kurzemes pusē, Tukumu novada Sēmes pagastā. Tas ir Kaives senču ozols. Tā apkārtmērs ir 10,2 metri un mērījumi rāda, ka tas turpina augt. Tomēr par to, vai šis ozols ir bijusi kā svētvieta, mūsu senčiem nav dokumentāli pierādījumi. Savukārt, gana daudz pierādījumu ir par Atpiļu upuru ozolu. Atpiļu upuru ozols atrodas Vidzemes pusē, Beverīnas novadā, Trikātas pagastā. Atpiļu ozols tiek dēvēts arī par upuru ozolu. Vēl 19. Gadsimta 70. Gados apkārtējie ļaudis ir nākuši te ziedojuši prievītes, naudu, dažādas citas sīkas lietas. Tuvējos tīrumos ir izrakts pat ordiņa laika naudas gabali. Šis atpiļu ozols tiek saistīts arī ar Ziemeļvidzemē plaši izplatīto mājas garu pielūkšanu. Upuru ozols ir centrālā daļa no mūsu senču svētvietas kompleksa. Šodien par to rūpējas atpiļu saimnieks Rihards Circenis. Ko jūs varētu izstāstīt par šo vietu, kas te notiek tagadnē, ko tā ir nozīmējis mūsu senčiem, kādas ir liecības par senu laiku un šīm dienām? Lejā ezers, apmēram 150 metru no šeienes sākās akmeņu krāvums senais pazara krastu, turpinās uz dienvidaustrumiem, un kopējais šī krāvuma garums ir kādi 350 metri. Īpaši tur tajā krāvuma, kas aiziet uz to pusi, uz ziemeļiem vairāk, nu tur ir... saglabājušies tā, kā viņi ir likti, ieauguši zemē, un galā ir arī tāds paplašinājums. Un otrā galā, kur tas aiz kultakmens, lielā kultakmens nobeidzas tas krāvums, tas ir arī tāds veidojums speciāli, vesels krāvums. Tāpat kā ļoti liels krāvums ir šeit pie kulta dīķa, un centrā it kā atrodas šis dižais mūsu sensis, daudzi speciālisti, mežsaimnieki vērtē 800 līdz 1000 gadu. Tātad pirms kristietības ienākšanas ir bijis nu, baltu reliģijas nu, templis. Tā kā ir nu, sistēma, kuru mēs īsti nevaram apjaust, jo nu, izzināt to tālo senatni, pēc viņu vērtējuma viss tas ir veidots, no 2,5–3 tūkstoši gadu atpakaļ. Tā kā tas ir ļoti tāds. Tā mums paliek tikai tāda pieņēmuma, vai ne? Jā, ko tas no varētu nozīmēt un kas te ir noticis? Un ne tikai, teiksim, Latvijā. Nu, varbūt latvieši ir ļoti zīmīga vieta, kur it kā daudz saglabājies. Tāda ir maz. Ir kaut kur ozos, ir kaut kur akmens kāds, bet kad šāds te, nu, tāds veidojums ietverot, ūdeni, akmeni un dižo koku ir diezgan liels retums. Izrādās, kā dabas svētvietas mūsu senčiem ir bijušas arī liepas un ābeles.
Vidzemes pusē, Apes novada Trapenes pagastā, atrodas Naugrubu Tinābele un Upurliepa. Pirmais, ko var pamanīt tuvojoties šai vietai, ir Upurliepa. Tā kā netālu no šīs vietas atrodas zviedru kapi, par ko liecina arī arheoloģiskie izrakumi, tad nostāsts liecina, ka senči pie šīs liepas ir nesuši ēdienu un barojuši savus senču garus. Savukārt nosaukums Tinābele ir cēlies no tā, ka senie latvieši tajā ir sējuši dzīves dzīpariņus un atstājuši dzīves kamolīšus. Šī tradīcija ir saglabājusies līdz pat mūsdienām, jo uz šejien dodas gan zinātkāri Latvijas apceļotāji, gan tūristi, gan arī jaunlaulātie. Sienot dzīpariņu ir jāiedomājas kāda vēlēšanās, un tad tā noteikti piepildās. Kādēļ mūsu senči kā ziedojumi pasniedza dzīves dzīpariņus vai ēdienu, savs viedoklis ir arī vecticībniecei, zāļu sievai un pirtniecei Intai Brikmanei. Ļoti svarīga lieta ir ziedojums. Ja tu gribi kaut ko saņemt, tad tev kaut kas ir jādod pretī. Tā nevar vienkārši dabūt un neko par to nedot. Ja tu esi saņēmis, kā saka, Dieva svētību, Dieva žēlstību, tev par to kaut kas ir jādod viņam pretī. Ja tas Dievs tajā brīdī ir šis akmens vai šis ozols, šis koks, tā es to varu iztēloties. Viņš ir visur. Viņš ir jebkurā lietā un jebkurā vietā. Es viņam pasaku paldies par to tavu labo dāvanu man. Tu man esi apbalvojis, aplēmojis. Kāpēc jaunais pāris atstāja? Es ziedoju. Tas ir ziedojums. Es ziedoju ziediņu, es ziedoju dzīpariņu. Kāpēc vilniņi? Tāpēc, ka vilniņi ir silti un īsti. Vilna taču ir dzīve. Tas ir dabas dots aitiņai. Tā ir viņas matiņa, kažociņš. Tieši tā. Tas viss ir dzīves. Es dodu to, kas ir silts, īsts un patiesis. Tāpat ugundiņa, kas kurin, teiksim, svēta ugundiņa. Ja? Es dodu to, nu, kas ir ļoti svarīgs man. Lai mums visiem būtu maizīte vai graudus. Lai mums ir pārticība, tad maizīte, lai mēs būtu mīļi viens pret otru, medus karotīti, dod uguntiņai, ja? Un lai man darbiņš veiktos, ja man gribas, lai man zālītes labi aug, tad man jābēt visā skaistākā zālīte tur iekšā, lai viņi man tādu labi izaug, visās smukākās, labākos pirdslotu iekšā, lai nākošā gadā atkal veicās, nu, lai viss notiek. Nu jā, jo bez ziedošanas cilvēks domā, es tik visu ņemšu, nu nevar visu ņemt, vajag dot arī. Inta Brikmane nodarbojas ar bioloģisko lauksaimniecību un no dabas augiem taisa zāļu tējas, pirtslotas un krāsot dzīvi. Šis ir krāsots ar, ja nemaldos, raudanītēm. Pagājušajā gadā es vēl zināju, ar ko kas ir krāsots, man bija zīmītes klāt, tagad es vairs neatceros, bet tas nav svarīgi. Zaļganos toņas var dabūt gandrīz ar jebkuru augu. Šis ir noteikti sīpolu miziņas. Es izmantoju gan skābumam etiķīti, citronu skābīti, vīnu skābīti, ja izdodas dabūt. Viss atkarīgs, protams, no tā, cik tu stipri to toni gribi. Ja? Visgarākie un visjautrākie stāsti ir ar zilās krāsas iegūšana, ar mēļu krāsašana. Bet es to neesmu mēģinājis, tāpēc es to nevaru pastāstīt. Tas ir ļoti liels noslēpums, tas neizdodas. Tas tik vienkārši nepadodas ar zilo krāsu. Zemestoņus, visus brūnos zemestoņus, mierīgi, nav nekādas problēmas. To var dabūt brīnišķīgi. Šis te skaistais zilganais ir, piemēram, upeņu sula, upenes, mellenes. Mūsu senči krāzes kodināšanai izmantoja sūkalas. Čurāja podiņā, raudzēja, sutināja, labi smaržoja, tad vēl dzels purva rāvu izmantoja tumšiem tonīšiem. Bet vispār šī ķīmija ir ļoti noslēpumaina, to nemaz tā, mēs nevar tā vienkārši pateikt. Tas ir liels noslēpums, nevienmēr izdodas. Un pats interesantākais ir tas, ja tu arī zini, kā to darīt, vienalga, ka tu krāsos, tev iznāks kaut kas pilnīgi cits. Jo nekad neiznāk tas, kas paredzēts. Tieši tā. Grāmatā paskatos recepti, domāju, nu man izdosies. Nu galīgi neizdodas, tas iznāk pavisam uz otru pusi, bet tas ir ļoti interesants radošs process, jautrs process. Jo nekad nevar uzminēt, kas tev iznāks. Galvenais, ka iznāk skaisti. Un skaisti iznāk noteikti. Jā, ja ar zālītēm krāso, kā var iznākt neglīt. Nu, redz, kāds skaistums.
Daļu no mūsu senču mantojuma esam zaudējuši, bet daļa no tā ir dzīva vēl šodien. Pret kokiem mūsu senči ir izturējušies ne tikai ar cieņu, bet arī ar bijību. Īpaši tas attiecināms uz vilkaču priedēm. Netālu no Rīgas, Inčukalna novada Inčukalna pagastā, atrodas Kalna Ābrantu vilkaču priede. Vilkaču priedi Inčukalna pusē par iespaidīgu dara tās pumpainais stumbrs. Konkrēti par šo priedi nav fiksēta folkloras pieraksti, tomēr par priedes iespējamo sakrālo raksturu liecina tās zīmīgais nosaukums. Latvijā ir vairākas vilkaču priedes un to nosaukums vilkaču. Radies tādēļ, ka cilvēki ticējuši, ja pilmēnes naktī kails skrientai apkārt vai trīs reizes izlien caur priedes saknēm, tad pārvēršas par vilkati. Latvijā ir daudz dižozoli, varenas ābeles, liepas. Mazliet tādas mistikas apvītas, bet kur slēpjas to ilgmūžības zinātniskais pamatojums? Došos noskaidrot pie Janīnas Kursītes. Janīna Kursīte ir latviešu literatūra zinātniece, grāmatu autore un politiķe. Kā profesors strādājusi Latvijas Universitātē un Latvijas Kultūras Akadēmijā, kā arī bijusi Latvijas Universitātes filoloģijas fakultātes dekāne. Apceļojot Latviju, iepazīstot kokus, nepametā mistikas sajūta. No kurienes Latvijā ir tādi dižozoli, varenas liepas, ilgmūžīgas ābeles? Varbūt tam ir kāds zinātnisks pamatojums? Nu, gan zinātnisks, gan vēsturisks, gan folklorisks pamatojums, jo latviešiem bija ne tikai bijīga attieksme pret kokiem, bet koki bija saistīti ar cilvēku. Var teikt, latvieši saglabājuši senseno priekšstatu, ka pasaulē ir liels koks, kura augšā ir debesis galotne kokam. Tur dzīvo dievības, putni, kas saistīti ar saules dievībām, vanaks, piemēram. Vidējā zona ir cilvēki un medījamie zvēri. Apakšējā zona ir pazemē veļu valsts, zem saknēm aiziet. Līdz ar to koks ir mēs, koks ir pasaule. Kārlis Skalbe teica, kad mani nomāt dzīves slokas, es gribētu būt mežā koks. Nu, ko tur zinātniski var pielikt, bet tur ir reizē nu, tādas vēsturiskas liecības, ko vēsturnieks un folklorists var gadu pa gadiem. Jau 15. Gadsimtā tāds Eiropas apceļotājs Lanoā pie Kuršiem, Ķoniņa ciemā, tas ir Kurši Ķoniņi, redzēja un aprakstīja, kā Kuršu Ķoniņi svētbirzi veic veļu mielastu un arī izdara upurējumus pie kokiem. Un tai svētbirzī neviens nedrīkstēja no malas iet iekšā. Un jūs, nezinu, ticēsiet vai ne, arī šodien daļa no tās svētbirzes Ķoniņa ciemā saglabājusies. Un, nu, varbūt kāds muļķis, kas garām brauc, var ieiet un iziet, bet neviens no tiem, kas kaut cik dzīvojuši Ķoniņa ciemā, tur neiet iekšā. Jo saprot, ka ja tu ies kaut ko aizskarsi, tevi vai tavu ģimeni vai tavu māju skars nelaimi. Ķoniņa ciema Elku birs atrodas Kurzemes pusē, Kuldīgas novada Turlavas pagastā. No kādreizējās Elku birs mūsdienās palikušas tikai nelielas atliekas apus Kuldīgas aizputes šosejai. Tā birzi šķērso tieši pa vidu. Ap birzi tik tiešām ir apvīti daudzi mistiski un baisi nostāsti, kā piemēram Ķoniņa ciema iedzīvotāji, Kuršu Ķoniņa pēcteči. Pēc savas pieredzes zināja, ja cirta vai lauza elkas kokus, ciemā vai nu izcēlās ugunsgrēks vai traģiski aizgāja bojā pats postītājs. 60. Gados laikā, kad remontēja Kuldīgas aizputes šoseju, tā tīši vai netīši tika izbūvēta tieši caur Ķoniņa ciema svētajai birzī. Jau būvdarba laikā esot notikušas dažādas neizskaidrojamas lietas, trūkušas traktoru kāpurķēdes, lūzuši kravas autotilti un kloķvārpstas. Transporta līdzekļi svētbirzī caurbraucot bieži bojājušies arī vēlāk. Pēdējie nostāsti par postītās svētbirzes atriebību attiecinām uz pagājušā gadsimta 90. Gadu sākumu, kad vēloties sakārtot svētbirzi, tika izzāģēti nokautušie koki un zari. Drīz pēc tam viens pēc otra miruši visi darbā iesaistītie cilvēki. Mežā koku ļoti daudz. Kāpēc latvietis gāja tieši pie tā ozola, vai tieši pie tās liepas, vai tieši pie tās ābeles? Viņš tā paskatījās. Un sajūta? Sajūta, nē. Tā ar sajūšanu vien nebija. Parasti mežā, katrā mežā bija meža māte,
kas bija iemiesota kādā no kokiem. Un visbiežāk tas bija pirmais koks, kas tajā mežā audzis. Tad tur jau jāiet paaudzēm, lai redzētu, kurš tad pirmais tur bija. Vai nu speciāli iestādīts, jeb arī pirmais ir ieaudzis. Vai arī tas bija kādā veidā nu, lielākais, apjomīgākais, garākais koks. Un tas bija tas svētkoks, pie kura bieži bija arī akmens nolikts. Vai arī ir nereti ar zīmēm, aizsargzīmēm. Un vēl labāk, ja tur bija avotiņš. Trīs pamatlietas, kurām tad... pie kurām ziedo, pie kurām lūdzās un kurās uzskata ir iemiesota dievība. Un tāpat pie koka mēs skaramies, tāpat pie akmens un tāpat gribas rokas vienmēr iebāzt ūdenī. Ko katram kokam nu tā kā prasīja, jā, nu pie katrs, kā katram jā. Ziedojums likt, nu katram varbūt kaut kādu konkrētāk nozīmē. Folklorā redzams, ka nekad, teiksim, dieviete Māra vai dieviete Laima nesēd ozolā. Nav ar ozolu saistīta. Ar ozolu saistīts pērkons. Reizē auglības dievība un reizē dievība, nu, no kuras baidās, ja viņš var satriekt visu tavu mantību, iedzīvi un pašu tevi nospert. Tātad ziedoja auglībai, laukuražībai, pērkonam un tātad ozolām. Ābele vītols, arī alksnis, daļēji arī apse, bija saistīti ar sieviešu dievībām. Un tātad, ja tu gribi ģimenē pieaugumu, ja tu gribi, lai bērni aug veseli, lai pašam ir veselība, lai ir labklājība, tad ziedo pie tiem kokiem. Mātes, vai teiksim, nākamās mātes ziedoja pie ābeles. Un tautas dziesmās ir saule, arī saules meitsē, dābelē. Pati saule, saules meitas pazarēs. Tā ka atkarībā no tā, ko tev vajadzēja, tu zināji, tev ir jāiet tur, tev ir jāiet tur, un tev nedrīkst šajā gadījumā, kas tev, teiksim, sāp, nu, tu iesi tur, tev nepalīdzēs. Vismalka zināšu. Ja sanie ozoli, liepas, birzis, dižābeli spēt runāt, tie noteikti atklāt kādu sen aizmirst notikumu no mūsu senču dzīves. Jā, šajās vietās ir jūtama tāda īpaša aura, bet par to labāk ir pārliecināties pašiem. Koki ir neatņemama mūsu dabas sastāvdaļa un nereti savu novietojumu atrod blakus svētavotiem. Ir tāds ticējums. Ja pie svētavota aug koks, tajā ir tīrs un dzīvību nesošs ūdens, un tāpēc jau nākamajā raidījumā centīšos izzināt visus svētavotus Latvijā.